Tik lēni nepārliek, točni. Nu pēc tā. Ātrāk gan. Nu šī tik lēna būs ar ekšanu. Armand Lec! Papīt! Papīt! Tur! Cidā, te pa vīdu krustelēs. Somin, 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 somin! Šogad skaņa? Skaņa laba, jā! Tu leiksi? Nē. Kāpēc nē? Piekus. Ai, jau melns kā! Neko leiks, Pugo! Uz manās! Vecais! Vecais! Pugo vēl viens! Uz manās! Varēja jau vienreiz uzlikt, ne? Viņam jau vēl 4, ja? Vēl 3 sāpjas. Paspēsi. Lēc! O, tā kā Kārlis! Labais! Aiziet, aiziet, aiziet! Vēl 3 sāpjas. Kur tu ej? Līderi nāk. Nē, nāk! Papīt lēc! Jēj! Armands saņemies! O! Davai, Rūdi! Tas nav Rūdis! Nav Rūdis! Reku Rūdis! Ansi, kas tev notika? Aiziet, aiziet,
Un te saņemies. Tā arī lēc. Lec, tīģeri! Oj, ej! Oj, ej! Samin, moš sanāks. Bišķi pauzi jāiet tur. Sezona. Es redzu, kur tev ritenis. Kas ir? Kur tavs ritenis? Kā kur? Kur? Drošā vietā. Kurš no? Nu kurš lecamais? Kurš te vēl? Nu kas tur brauc pa malu? Plati. Bite atlidoja. Riepa maucās nost. Ivaramas. Ansi, pāris vārdi panorāmai. Pats galvenais brauc.